Man ir liels prieks tevi redzēt jau mūsu jaunajā nodarbībā. Un es gribu uzsvērt vienu ļoti svarīgu domu. Lai publiskā uzstāšanās būtu skaidra, pārliecinoša un patīkama uz saviem klausītājiem, ir ļoti svarīgi sagatavot savu balsi. Nu, gluži kā tāds sportists, kurš sasilda muskuļus pirms sacensībām. Sāksim ar elpošanas kontroli, tad artikulāciju, jeb skaņu, tādu pareizu izrunu, un visbeidzot, intonācijas un arī rezonanses treniņu. Tad gribu tev nodemonstrēt konkrētus vingrinājumus, kurus tu vari pildīt arī mājas apstākļos, un es aicinu tiešām ieguldīt savu laiku un pūles tajā, lai tos apgūtu, jo tie tev ļoti noderēs. Nu, došu tev vingrinājumus no savas personīgās pieredzes, protams, ka šādi vingrinājumi ir arī daudzveidīgi ļoti, un arī daudzus citus tu vari izmantot. Stāvam taisni. Pleci ir atbrīvoti, nav uzrauti augšā. Ielpa caur degunu, lēni, dziļi. Aizturam 2 sekundes, mierīgi, un tad lēni izelpojam ar tādu skaņu. Sss. Mēģini izelpot vismaz 8 sekundes. Šādi atkārtojam 3 reizes. Tad vingrinājums ielpojam, aizturam un izelpa ar šoreiz skaņu zzz. Un šādi varam atkārtot vēl 2 reizes. Dodamies tālāk pie artikulācijas vingrinājumiem. Mums ir nepieciešams izkustināt arī vaigus, lūpas, mēli, sakārtot tā saucamo runas aparātu, lai runa būtu skaidra un arī aktīva, dzīva. Atkārto lūdzu pēc manis. Ta, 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 da, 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 ka, ta, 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 da, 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 ka. Ja, un šeit var dažādi variēti, varbūt arī pa, g, ga, ma, un tā tālāk. Domas, domāju, ka saprati. Nākamais vingrinājums. Jā, ir nevis tikai skaņas, bet jau konkrēts īsts tekstiņš. Trakā, traka, trika, trakā, trubā, trīcēja. Trakā, traka, trika, trakā, trubā, trīcēja. Īpaši skaņai tādiem, ja, trokšņiem skaņām. Cits vingrinājums. Greizs, griezējs, greizi, grieza, greizi, grieztu, gredzenu. Tātad vēlreiz. Greizs, griezējs, greizi, grieza, greizi, grieztu, gredzenu. Šeit ir citas skaņas, ja, kombinācija gr, ja, kas arī ir ļoti svarīgi. Starp citu, jāpiebilst, ka es agrāk, man pašam bija daudz gadus atpakaļ, arī runas problēmas. Es izteikti šķupstēju. Un nevarētu pat iedomāties, ka es vēlāk būtu kļuvis par runas treneri un tam līdzīgi. Ja? Tiešām, bet to var sakārtot. Es tajā ieguldījos, trenējos, mēģināju katru skaņu niansēti, izjusti teikt. Un, nu, sākumā tas tā lēnām ir, pēc tam arī aiziet ātrāk. Bet man vēl tagad arī es turpinu, ja? Pat es turpinu piestrādāt pie skaņu pareizes artikulācijas, īpaši manā gadījumā skaņas Rīgā, rati, ripo, raiti. Ja, pie šīs skaņas, jo tas ir ļoti būtiski. Latviešu valodā bieži sastopama ir šī skaņa. Tātad, nu, varētu teikt, ka tas ir mazliet grūti, bet ļoti labi trenē šie vingrinājumi. Un tagad pastrādāsim ar rezonanci, jeb ar balsu skanīgumu un arī tembru. Izrunā pie sevis ar aizvērtām lūpām. Lai sajūtu tādu vieglu vibrāciju uz lūpām, ja, šeit, nu, varbūt arī mazliet degunā. Tad 3 reizes šādi. Mm, mm, mm.
tad pārēj uz stiepu, lai balss kļūst brīvāka. Tad tas atbrīvo tavas balss saites. Tātad nav svarīgi, cik augstu, cik zemu, ja, bet vienkārši jūtu šeit vieglu vibrāciju, pildot šo uzdevumu. Ja? Tad šādi izpildām 3 reizes. Un tagad sakām teikumus ar dažādu intonāciju. Tad trenējamies, strādājot pie balss tembra, strādāt ar dažādām intonācijām. Nu, mums ir 3 intonācijas. Mums ir neitrāla intonācija. Šodien ir mans laiks. Ja? Mēs varam teikt tā pārliecinoši, piemēram, šodien ir mans laiks. Varam teikt pārsteigti. Šodien ir mans laiks. Jā, tad varam paņemt kuru tekstu un spēlēties ar dažādām intonācijām. Eksperimentējiet ar to. Varam arī spēlēties ar dažādiem uzsvariem. Tad, piemēram, šodien ir mans laiks. Vai, piemēram, šodien ir mans laiks. Šodien ir mans laiks. Ja? Tad arī varam dažādus vārdus uzsvērt, un, kā redzam, tas maina zemtekstu nu, tad nozīmi tam, ko mēs gribam pateikt. Atceries, balss ir tavs galvenais instruments publiski runājot. Ja tu to pirms publiskās runas iesildi, šādi trenē vienkārši veidus to parādīt, kā to var darīt. Ja? Tava balss kļūs stiprāka, tīrāka, dzirdrāka un arī pārliecinošāka. Tad es aicinu nekautrēties, bet mājas apstākļos atkārtot šos vingrinājumus pirms katras runas, un tas tev jāsaka atbrīvoties, un tu jutīsies daudz drošāk.